Eiropas Savienības finansētās bezmaksas pārtikas pakas lauku ļaudis sākotnēji uztvēruši ar zināmu piesardzību, brīžam pat ar skepsi, atzīst sociālie darbinieki, taču ar laiku situācija mainījusies un aptuveni 4 kg smago pārtikas pabalstu noteiktajā laikā masturīgi un trūcīgi iedzīvotāji gaidījuši pat rindās. Bija tā, ka sarkanais krusts mums veida šīs te pakas un ar viņu transportu, bet tajā brīdī kaut kas tur arī nojuka un tad mēs paši braucām uz Liepāju pēc šim te pakām, pakai krāvām mašīnā, vedām šurp, dalījām pa pagastiem. Lai gan esot dzirdēti atsevišķi gadījumi par pārtikas paku pārdošanu vai mainīšanu pret ko citu, tomēr laukos tā nesot bijusi izplatīta parādība. Putraimi, milti, rīsi, cukurs, konservi – tas viss esot bijis gaidīts gan daudz bērnu ģimeņu, gan vientuļu un veco cilvēku galdā. Tie sastāvi bijuši ļoti dažādi, bet īstenībā lauciniekiem ir noderējis pilnīgi viss. Mēs nemētājām riņķi. Mums nebija tā, ka es dzirdēju, ka kaut kur bija jāved lopiem vai vēl kaut kā. Mums tā nebija. Nabadzība un trūkums bieži vien iet roku rokā ar slinkumu, atzīst cīravniece Māra Štrausa. Viņas prāt jāpalīdz būtu veciem un slimiem cilvēkiem. Man jau puss iesēdz būs viss kaut kas. Zemens, truski, nu viss kā pa bišķim, tā lai pats būtu paēdzis. Penzija maz, nu tad vismaz jānodrošina to, ko tu pats ar izaudzē. Maz nodrošinātie vairāk ir pensionāri un vientuļie pensionāri, un viņiem īstenībā tās pakas bija ļoti svētīgas, jo tie ir vecie cilvēki. Bet šobrīd es saprotu, ka būs tikai trūcīgām personām. Aizputs novadā līdz šim pārtikas pakas saņēma ap 2000 cilvēku, tagad saņēmēju skaits būšot ap 900. Savukārt Durbas novadā tas palikšot nemainīgs nedaudz virs 100. Selga Dremane, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.